Re, viss ēters ir te! Aizvadīta pirmā tiesas sēde tā dēvētajā būvnieku karteļlietā. Konkurences padome pirms gada par būvniecības iepirkumu slēptu sadalīšanu savā starpā sodīja 10 uzņēmumus, liekot tiem samaksāt kopumā 16,6 miljonu eiro lielu soda naudu. Tikai viens no tiem vainu atzina, pārējie tagad lēmumu apstrīd tiesā. Plašāk Māris Klūga. Vismaz 70 būvniecības objekti, galvenokārt valsts un pašvaldību pasūtīti par kopējo summu tuvu 700 miljoniem eiro. Tāds ir iepirkuma apjoms, par kuru sadali ietekmīgi būvuzņēmēji slepeni runājuši Jūrmalā, nezinot, ka sarunas ieraksta knabi. Sarunu atšifrējumi bija pamats konkurences padomē secināt, ka būvnieki izveidojuši karteli, kas sadalīja, kuram tiks kurš iepirkums. Administratīvajā apgabala tiesā konkurences uzraugu lēmumu pārsūdzējuši gan lielākā daļa sodīto uzņēmumu, gan to mātes kompānijas. Pirmajā sēdē diviem konkurences padomes juristiem pretī stājās 13 dažādu kompāniju nolīgtie advokāti. Sija Arčers īpašniece UGN tiesā pārstāv advokāts Mārtiņš Dambergs, kurš vēl pirms divām nedēļām bija Rīgas domas pilsētas attīstības departamenta vadītājs padomnieks. Bet vai tas tomēr nav interešu konflikts, ja jūs šeit pārstāvat būvnieku, kurš iesaistīts šajā lietā, tajā pašā laikā zinām, ka tur sarunas arī par Rīgas domas iepirkumiem bija? Nē, man būvnieks pilnvaroja pēc tam, kad darba tiesiskās attiecības pabeigtas, un tajā laikā, kad mēs bija pirmās kundzē padomnieks, man nebija nekāda sakara ar šiem jautājumiem. Jau pirmajā tiesas sēdē LNK industrijas prasīja procesu skatīt aiz slēgtām durvīm, bez žurnālistu klātbūtnes, lai aizsargātu komercnoslēpumus un karteļu sarunu dalībnieka LNK vadītāja Arķoma Milova privāto dzīvi. Tā kā pirmajā sēdē šādi jautājumi skarti netika, tiesa lūgumu noraidīja. Tad LNK prasīja tiesvedību apturēt vispār. Advokāte teica, ka jāsagaida iznākums citā lietā, kurā LNK prasa konkurences padomē izsniegt izlīguma piedāvājumu, ko padome devusi Sijā Velve. Tas ir vienīgais uzņēmums, kas dalību kartelī atzina. Ļoti gribētos saprast, par ko Sijā Velve ir atzinusies. Lūgumam pievienojās arī pārējo būvnieku pārstāvi. Tiesa pagaidām nekādu lēmumu par to nepieņēma. Vēl pirmajā sēdē tika nolemts nākamo sēdi, nozīmē 12. Oktobrī, dodot laiku dalībniekiem iepazīties ar karteļa sarunu audio ierakstiem. Uzrunātie būvnieku advokāti klientu pozīcijas komentēt nevēlējās. Labdien, neteiksiet neko? Nē. Ja tiesa karteļa esamību atzīs, iesaistītie uzņēmumi gadu nevarēs piedalīties publiskajos iepirkumos, kā arī tiem kopā būs jāsamaksā gandrīz 15 miljonu eiro liels sots. Tas arī pavērtu iespēju karteļu būvēto objektu pasūtītājiem celt prasības pret būvniekiem. Māris Klūga, Gars Koviļevskis, Latvijas televīzija.